Latvijas Investīciju un attīstības aģentūra un VFS Films piedāvā. Tāds pavasars, Pauli, gribas tikai ēst un gulēt. Ko daram? Lai nosēžās putekļi, tev var kaut ko sākt darīt. Ko tu? Man diezgan skaidrs tāds vektors, ko gribas izdarīt un nāgnies to paveikt, jo Viestuves Rudzītis iepriekšā redzījumā teica, ka esot problēma ar dāmām, kas aizraujās ar karjeru, bez tam karjeras laikā sapelnīto iztērē, lai tik pie bērna. Man ir cerība un ticība, ka var arī savādāk. Es iešu un mēģināšu atrast kādu, kurš prot arī savādāk. Tas ir pa laikmetīgo. Man nekas cits neatliek kā sakrālo ceļu iet. Nu, labi, tad tu būsi... Sakrālais kā derīgais turismā. O, tu būsi pārsteigts. Es ceru. Iepriecini mani. Čau. Čau. Nu. Šodien ir baigi zīmīgā diena, jo es... Pirmo reizi pamanīju, ka ir kaut pumpuriņu pavasarī parādījušies. Mazi ir, jā. Drīz būs labs arī. Viss jau nāks ārā. Pastāv tāda diskusija par to, kas sieviešiem tagad šajos laikos 21. Gadsimtā pa priekšu. Karjera pa priekšu vai bērnu pa priekšu? Kaut kas man ir pa priekšu. Tev viss tā skatā. Tagad vajadzētu noskatot, kas citiem pa priekšu. Nu, vai tu esi izņēmums, vai tu esi jaunais standarts? Es nezinu, man liekas, abi divi. Ejam noskaidrot. Ejam. Sievietēm būtībā dzīve diezgan grūta, nav skaidrs, ko sākt ar karjeru vai ar bērniem. Man nebija tā kā ļoti agri bērni. Man pirmā meita piedzima 27 gados, kas, ko man jau ginekoloģi teica, es esmu veca no pirmā bērna māte. Ja. Man liekas, ka es kaut ko biju sasniegusi. Es biju nostrādājusi 5 gadus makanā, tur man bija viss sapnītis, bija aizgājis, un tad es biju sākusi savu lietu, un tas man tā kā ļoti patikās. Par to secību, nu, apdur kaut 20, nenāk 5 vai 7 gadu, un tad tas bērns, tas it kā ir tāds diezgan drošs laika periods, jo tu jau esi tā kā kaut kādu skolu, augstskolu pabeidzis un jau iestrādājis. Tu esi tā kā jau vērtīgs arī tajā darba tirgu, tevi jau pazīst un zini, ko tu proti. Tad tas ir tāds brīdis, kad bišķi noraut pauzīt. Jo tā kā uzreiz pēc augstskolas vai skolas, man gan liekam, dūle. Jā, nu, jo tad jāizraujās riktīgi ar darbu un aiziet nu, karjerā. Nu, tur baigi viņas visu var un viņas strādā un viņas tur super augstos amatos un pēkšņi viņas no turienes ir tikai nost, un viņām ir jāpierod pie pilnīgi citas dzīves, un tas ir grūtāk, manuprāt, vienkārši jo vēlāk, jo grūtāk. Anu, jā. Šis te viss arī ir tevis uztaisīts? Nu, tā kā, tas nu, mēs uztaisījām kopā ar Sandi un Māri. Neviena pati to es esmu, bet kas tas ir? Tā ir kopredz telpa. Ko tu nozīmē? Tā ir telpa, kur kopā atrasties un radīt, un arī kur dalīties pieredzē. Nu, mēs speciāli uztaisījām vienu daļu šito, kas nav pilna ar galdiem, kur nesēž nestrādā cilvēki, bet kur nāk vakaros stāstu, savus pieredzes stāstus, un citi nāk klausās. Un arī, protams, tīklojas, tīklošanās ļoti svarīga, kas mums latviešiem nepadodas dabiski. Ideja ir tāda, paredzēts pāriem, attiecību uzturēšanai. Nu, tātad tas ir apģērbs ar slepenām durtiņām, kur var ielikt roku un pieskarties pie ādas. Pieskāriens pie ādas izraisa tādas ķīmiskas reakcijas. Tad izdalās oksitocīns, kas ir tieši saiknes hormonus.
Šis ir vīriešu krekliņš. Jā. Un viss notiek uz muguras. Iebāst roku. Jā, un tas ir dizaina elements, kur nevar redzēt to. Mūsu mērķis ir, lai plikumi neparādās, lai augstums nav. Un man māsa teica, nevar staigāt caurās drēbēs. Un tagad jūs te taisat caurās drēbes. Vai tas ir saistīts ar to, ka tā, kad tev ir tie bērni, tad tev pašapziņa iedod to, ka es tagad varu darīt kaut ko pilnīgi citu radīt. Un, piemēram, arī tas brands, kas tev ir tagad radīts. Tas ir tomēr kaut kas cits, ko tu darīji līdz šim. Kas tas ir, ka jaunā māma izdomā, o, es biju tur grāmatu, un tagad es taisīšu mēbeles? Vai nu es biju gatava radīt jaunu bērnu, bet radīju zīmolu, vai arī tā kā, nu, tā kā es izgāju no tās mammas lomas un no tā, kur es biju līdz tam. Un nu, kaut kā, tā kā radās kaut kas jauns. Tas spēks bija kaut kur jāpieliek. Jā. Bet es tā kā sev nostādīju, ok, man ir darbs, startup mēs būvējam, un man ir bērni. Tā kā es ziedoju visu tam, man nav ne hobiju, ne sporta, ne, nu, un jā, vīrs. Un tās attiecības, protams, ka, nu, tas cieš tajā laikā. Un tas ir kaut kas, kam ir jāspēj pievērst to uzmanību. Kas ir tāda īsta bagātība? Nu, miljons. Nu, miljonārs jau esot tas nevis tas, kuram miljons ir, bet tas, kurš miljonu tērē. Un laulība, piemēram, ja? Nu, nav jau liela māksla aprecēties. Liela māksla ir mūžu kopā nodzīvot. Jūs prasīsiet kā? Ziniet, es arī prasīšu kā. Četras rozīnītes rūkšanas procesam nedaudz. Jā. Kāds zariņu, upenīti zariņu. Jā, un kāds trīs vai četras teikarotītes cukuru. Klausies, ko tev prasīs, un jā. Tad runā. Pagaidu. Es nezinu. Kurš tev ir galvenais? Modas? Galvenais jau, nu, vienmēr jau principā ir ausmi, bet nu, mēs jau tiekam galvā. Man jau viņa kādreiz nosaukā visādi pat kriepa tā. Krievu armijas. Virspavēlnieks. Jā, par Krievu armijas virspavēlnieku. 51 gads. 52. 52. Pa zelta kāds ir 50, jā? Jā. Kā to var dabūt gatavu? Pieciešu viens otru. Ļoti vienkārši. Es nezinu, nebija. Nu, ziniet ko, ir jau bijis visādi. Protams. Ir jau bijis visādi, bet nu, pacietību vajag arī. Nu, tāds, kā es kādreiz, tev visādas pocas gāzes, tad, ja tu nebūtu tik izturīgi un pacietīgi, diez vai mēs vēl šodien būtu kopā. Tad es domāju, ka nu, tas ir pateicoties tā arī tev lielākoties. Sievietei jābūt ir ļoti diplomātiskai. Jaunās sievas, lai ņem to vērā. Reizēm padusmojamies, nu ko tad lai dara? Tā jau... Tā dzīve ir, bet tā neesam nelēmuši, ka tā, nu, jāreiz kopā gājām, tu jādzīvo un viss. Zelta kāzās pasniedz. Zelta kāzās pasniedz vēlreiz apliecību? Jā. Super, es gribu redzēt. Jā. Es tāpēc, kā valsts godina tikai ar tādu tā kā dokumentu vai? Novada laikam kaut kāda naudas prēmija vai nebija? Bija. Paga, bet, Modre, es dzirdēju, ka Ausma viena pat brauc ceļojumos bez tevis. Jā. Kā tā? Nu, nevar saimniecību laukumā pamest tā. Nu, diezgan daudz es esmu braukusi. Vidusāzija un Itālija, Grieķija, Bulgārija, nu, Norvēģija. Nu, es vienmēr saku, es daudz pa kalniem esmu Vidusāzija ārku braucu uz to augstkalnu hidroelektrostaciju Norikas Hesu. Nu, tur taču tāda kalna, lai Dievs pasargā. Tur ir biju, bet gaiziņu es nesredzēju. Bet kļūstat viens otram par tādu tikai spoguli jau? Jūs piekrītat, ka ir tāds, ka viens otram paliek līdzīgs, ilgi dzīvojot kopā? Jā. Un domājam šat tādu reizē pat viens viedoklis pasprūk un gandrīz vārds vārdā uzreiz. Es tikko to gribēju teikt, jau pasaku, vai atkal reizē gandrīz tā. Nu, to viedokļu tas, vai par kaut kādu. Par tiem gadiem tas ir tā liels pieredums jau. Viss sākās ar to, ka es izlasīju Harvardas pētījumu par cilvēku laimi. Kā vispār nonākt pie laimīgas dzīves? Ko tu biji gadu desmitiem pētījis? Jā, 75 no gadus. Jā, tur simtiem vīriešu viņi bija pētījuši. Bet, nu jā, un viņu galvenais secinājums bija, ka visu nosaka attiecības. Ja ir labas attiecības, mīlošas attiecības savā starpā,
tad cilvēks ir laimīgs, pelna vairāk, dzīvo ilgāk, ir veselāks. Jā, saviem radiem. Bet tas, ko es piefiksēju, teiksim, arī analizējot mums grūtos brīžus attiecībās, tad tiešām to pieskārienu bija ļoti, ļoti maz. Un tad, kad mēs nu, tā kā nolēmām riktīgi ķerties apakaļ pie tā visa, tad nu, tie pieskārieni viņi nāk paši dabiski. Tad bet šitas ir forši. Ha-ha-ha-ha, es pieskaros sev un vēl kādam. Silta tu esi tāda. Jā. Un tāda cieta. Svēdars tas nospīvējies. Forši, ne? Bet es pilnībā redzu, kā tas brands ir radies no tā, ka vajag saknotīties atpakaļ ar to vīru. Jā, laikam ir jau, tā? Jā. Nu, kaut kur dziļumos, jā. Šī tāda uzlīmīta, ko mēs līmējam uz pašu tā apģērbu, nu, pieskaries, lai mīlētu. Tā kā jums šķiet mūsdienu pāris spēja sakarīgi kopā dzīvot? Jaunieši ir, man liekas, tikti tādi strauji, tādi, es nemāku tā izteikties, tādi, nu, tā viņš man apvainoja, un es tūlīt sakaroju koferu un eju projām. Nu, tā nevajadzētu. Tā nevar. Nu, protams, taču jāsaprot arī otrs cilvēks kaut arī, kādreiz jau smarvi man uzbrukus vai uzbļāvus stingrāk kādu vārdu, tā iekoš, tā kā, nu, es taču neesmu tik riebīgs, bet varbūt, ka reizēm esmu. Nē, ir vientulība bez pieskārieniem, tas tā kā, nu, ļoti, ļoti iet kopā, ka mums ir nepieskārienu laikmets, kurš nozīmē arī vientulības laikmetu cilvēku starpā. Tā kā cilvēku labāk nagrūt pretī šitā apkamties un jā, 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 jā. Oh, let's have a group hug. Not foul, kind of never been. Just lying me, isn't it? Man liekas, tas laimes formula jau katrā nu, cilvēka katrā periodā jau ir savādāk vērtē. Jaunībā savādāk, nāk akal tad bērni un tad visādas. Tad jau tā laima akal savādāk. A, kas ir laima? Nu, kas... Nav jau kaut kāds dzīves kamals, kas ir satīts tā, nu, tas baltais diegs, tā ir laime. Nav jau tikai no baltiem diegiem, ir visādiem. Es tagad domāju par to, kā tas ir iespējams. Nu, modrs uz atvadām, sulas man dodot, arī teica, man tagad dēlam jau 50. Bet tādā osmiņa teica, pienāca klāt, bet modri, tagad ir labi. Tagad ir tā īstā dzīve. Ha? Latvijas Investīciju un attīstības aģentūra un VFS Films piedāvā. Ūdens turismu zini? Zinu. Gastronomisko turismu zini? Zinu vēlā turismu, upju turismu, maratonu turismu. Maratonu turismu? Nu, ka brauc skriet dažādām vietām. Kā britu džeki brauc uz Austrumu Eiropu turismu, ir tāds... To vecerīgā atbrīdzīt. Pirms precēšanās ir. Jā. Sakrālo turismu zini? Es zinu, bet nē, es pat nekad piekopusi. Lūdzu, iesim sakrālajā turismā, tā kā tas ir saistīts ar garīgiem augstumiem. Tāpēc es tev paņēmu līdzi. Ok. Labdien. Labdien. Mums interesē, kā var vienā dienā cilvēks izdomāt, ka var tā vienkārši braukt pa baznīcām un skatīties. Springs pa uz dulo. Kādreiz, jo tagad jau ir visādi prospekti un visādas iespējas un varianti, bet kādreiz tad, kad mēs sākām, toreiz jau nebija nekas. Un toreiz tu pagriezies pa kādu ceļu pa kreisu vai pa labi un tik brīnies, ko tu pēkšņi ieraugi. Nu, nav jābūt, piemēram, kā minimums kristītam, lai dotos sakrālajā turismā, ne? Absolūti nē. Nē, taisnība, tā auditorija ir tie nekristītie. Ā, jā? Tā jau kuriem, mēs darām. Kuriem, pagā. Kur interesēti, jo nu... Bet kāpēc cilvēkiem patīk iet baznīcā? Nu, tieši no tā turisma aspekta, kur tas magnēts ir paslēpts? Nu, tas magnēts, tā ir tā pēctecība, tā ir senatne. A, kāds mums bija tas sauklis, ka laika mainās baznīcas paliek. Un no vecajām koka baznīcām, kuras vēl līdz mūsdienām ir saglabājusies, šī ir viena no senākajām. Un laikam vienīgā, kurā nav elektrība visā Latvijā. Jā. Skalu gaismā. Skalu gaismā, sveču gaismā, un viņa tiešām tāda no viss romantiskākā, viss tāda
autentiskākā. Viņš tieši norāda uz konkrētu pantu. Nu, te tajā bildē ir arī simboli. Tur ir aizmugurē, mēs redzam gulbi. Un tad, kad 100 gadus pirms Lutera, Jans Huss 1413. Gadā tika sadedzināts uz Sārta Prāgā, tad viņš teica, šodien jūs cepinat zosi, zosi, ja? Bet pēc 100 gadiem nāks gulbis, un tam jūs neko nespēsit padarīt. Un tas ir tā kā simboliski arī parādīts. Viņš nedrīkst augstāk par to atzīmi būt. O? Marta nāca, tete smuki. Tu skaties, kā pavasars izskatās bildē. Jā. Es iedošu pavasarim skaņu. OK. Gustav, kaut kas sakrās ir tajā pavasarī, ne? Es tev teikšu. Tie putni arī iedot kaut kādu baigos pavasaru skaņu, ne tikai zonas. Man vienmēr viss tāds kluss sapnīts un liela ziņkāra. Kā dzīvo citi cilvēki savās mājās dzīvokļos, tad es domāju, ka varētu pieteikties par tautas skaitītāju. Nu, tie, kas iet mājās, saka, cik jūs te dzīvojat un pierakstīs vecotājus, mazbērns un tā tālāk. Bet ir arī vēl noslēgtākas vietas par dzīvokļiem, kur arī tāpat vien iekšā nevar tikt. Tie ir klosteri. Reta lieta, bet man arī ir liela ziņkāra. Kā cilvēki dzīvo klosterī? O, tās varētu zināt. Sveiki. Pauls. Pirmo reizi Viļānos tevs Benedikts. Tevs Benedikts tevs, ļoti labi. Ne, Viļānos es kaut kādu, nu tā cārrocot par bišķiņiem, bet tā nekādi draugi man nedzīvo Viļānos. Nedzīvo. Jā, tā kā. Tev viso priekšā. Nu, tieši tā, tieši tā. Klausies, izstāsts, ka tev baigais tāds spiediens, kas ir pakmeni dolomīts nekas? Tas ir dolomīts, jā. Kur jūs viņu ņemat te? Jo tas mūsu nav vietējais izraktenis. Vietējais. Ir tomēr, jā. Mums ir dolomītu karjeras īpašnieks, mūsu draudzes loceklis, un tā ir viņa dāvana. Jā. Labi, ka tev draudzē nav šīferu fabrikas direktors. Tad šīferi man nevajag. Tas būtu pārāk indīgi. Bet klosters, laikam, tāda viena no tādām retajām, tādām, nu, tādām diskrētām iestādēm, tomēr šajos laikos, kad viss ir tāds vaļā, viss ir atvērts, viss skraidis un riņķi. Cilvēki no malas, kuri atbrauc, vienīgā telpa, kuru viņi var aplūkot, tā ir klostera kapela. Svētais Benedikts, kad dibināja klosterus, teica, ir divas lietas, ar ko klosteris atšķirās no parastā cilvēka. Ora et labora – lūdzies un strādā. Un Dieva plānā tas ir apbrīnojami, ka Dievs cilvēkam dodot 24 stundas diennakti, ir paredzējis laiku lūkšanai, darbam un labai atpūtai. Jā, tā vajadzētu būt. Un ja kaut kam nepietiek laika, tas nozīmē, ka kaut ko cilvēks dara pa daudz. Klaus, bet es neteiktu, ka pirmais vārds, kas ienā prātā, būtu pieticība. Diezgan grēzni ir, ne? Nu, zini, lielākam Dieva godam. Jā, vai ne? Pilnīgi pareizi. Redz, baznīcas uzdevums ir cilvēkam, ienākot iekšā parādīt, vismaz var nojaust, cik skaisti ir debesīs. Un šeit kāda jau baznīca bija, mēs jau tikai atjaunojam, jo līdz šim mēs neesam baznīcā tikuši nepiekā jauna. Mēs tikai atjaunojam to, kas šo gadu laikā ir izpostīts. Klosteras sirds. Bet ļoti tāds sievišķīgs tas interjers, tas. Bet tas taču ir vīriešu klosteris. Vīriešu, jā. Violeks tāpēc, kad Marijāņiem viens no mūsu uzdevumiem ir lūkšanas par mirušajiem. Toreiz tām durīm sākās klosteris ar uzrakstu paks, tātad miers. Nu, redzi.
Nu, smaržo te tā kā bērndārzā. Viņš pēc kartupeļa putras un pēc kārtības. Nu, gad jā. Un cik tagad te cilvēki pastāvīgi dzīvo klusturī? Trīs. Tad viņiem ar šito koridoru un visam šitam darbu pilnīgi pietiek, vai ne? Mums katram ir viena maza istabiļa, kur mēs dzīvojam. Jo viss pārējais klosteris, te būs ir biblioteka, būs kapela, būs rekreācijas telpa, procesijas istaba korim, konferenču zāle, tā kā tas viss ir. Tad tie klostera mūki, viņu tā vēl kāda funkcija ir bez tā, ka viņi tur paši eksistē. Lūdzu, viņi arī kaut ko apkalpo to baznīcu, vai viņi vēl kāds uzdevums ir? Jā, mēs apkalpojam apkārtējās baznīcas, četras draudzes ir mūsu. Tā kā klosteris tāda vieta, kur dzīvo vairāki mācītāji, ja? Jā, varētu tā teikt. Redzi, lieta jau tāda, ka klosteris jau nekad nav rūpējies tikai par sevi. Tur jau ir tā lieta. Viņš vienmēr tā kā gan ņem no āras, gan dod uz āri. Jā, nu tāpat kā mēs pieņemsim palīdzam klosteriem, kas ir Rīgā, kuriem nav kartupeļus, kur izaudzēt vai ne. Nu tāpat arī vienmēr klosteros bija, taču cilvēki, trūcīgie cilvēki tagad ir pansionāti. Jā, un valsts rūpējās kaut kādā veidā par to, jā. A kādreiz to darīja baznīca un klosteri? Gunda Grebšnieties, ka cilvēki pēdējā laikā esat pazaudījuši ticību, ka ir jēga stādīt ozolus. Jo es savā dzīvē neredzēšu, kad viņš izaugs. Par šķi, kam man vajag? Papriekš man pilnīgi pareizi. Neko tālāk pa līzinga periodu cilvēki nedomā. Kāpēc tā ir? Tas notiek tādī brīdī, kad cilvēks pazaudē mūžību. Ja cilvēks dzīvo tikai tamdēļ vien manai dzīvei, ja, tad vispār nav vērts. Nav vērts, lai būtu ģimenei bērni. Ja, nav vērts kaut ko būvēt, celt, stādīt, no priekš kam. Ja. Gan jau kaut kā nodzīvošu, nomiršu un viss. Ja. Tiklīdz cilvēks pazaudē mūžību, tā tas notiek. Par to jāpadomā. Faktiski pirmās kristietības pēdas ir šajā galā. Pirmā baznīca noteikti ir celta kaut kur šeit. Nevis Ikšķilē. Nē. Pirmā ir celta ap 1050-1075. Gadu, kad par Dāņu karaļa Svenda Estridsena līdzekļiem šeit tika tirgotāju uzcelta pirmā baznīca. Kas tie tādi ir, kas brauc? Un cik ilgi brauc? Tu stāvi krastā, lībietis būdams un gaidi, un šie brauc. Un kas tie tādi ir? Kas viņam tajās laivās? Ko viņam vajag? Ko viņi no mums grib? Ko mēs viņam varam iedot? Mums ir jāmok apakaļ vai jānāk sagaidīt? Kurt uguns, kur nekurt? Vilt labākās drānas vai nevilkt? Izlikt visu, kas foršākais mājās ir ārā vai nē, vai paslēpties? Kāda ir pieredze? Ir bijuši ļauninieki uzbrukuši pirms tam vai nē? Ir mierīgs noskaņojums vai karēvīgs? Te jau kursis tomēr bija tāds, kuram tas vandalisms bija prātā. A tas savukārt aiz nabadzības. Vai tā bija? Lai brauc, tad jau redzēs. Ir jau, kas sēdienas rītā iet uz baznīcu, iet, cits iet uz lielveikalu. Man atkal uz to mēžu patīk aiziet. Lakšus noēsties. Jums interesē tās vannas, vai ne? Jā. Aha. Tad mēs iesim līdz tam vannām. Jā, kaut kas tā. Pagaidi, šī tā vanna, ja? Jā, šī ir tā vanna. Bet tas ir tikai Latvijas laikam piederīgs, jā? Tas ir Latvijas laika 30. Gadi. Tā ir tā moda, bija, ka jā. Tāds taisīja vannas. Jā, tā ir tāda it kā metāla kronis. Jā. Un paslēpts tādā vannā ar stiklu priekšā, lai ilgāk piemiņas saglabājās. Mm-hmm. Bet tas ziedu, moties, tas ir viss metāli, ja? Tas viss tās zīles. Tas viss ir metāli, jā. Nu, te ir tāds piemērs, tad, kad vairs nav pēcnācēju, ja? Nu, tad ir tā, kā ir. Bet vanna reku paliek? Vanna paliek. Jā, varēja viņas atļauties tikai bagāti cilvēki, jo šie vainagi tika gatavoti pirmsākumos konkrēti uz konkrēta cilvēka bērēm. Latviešiem patīk kapos vairāk nekā baznīcā. Kapos ļoti patīk, jā. Tas ir mazdārziņa kultūra, diezgan ir. Nu kā gāja? Pirmais jautājums. Tu esi kristīts? Nē. Viss kārtībā. Tad mēs varam runāt tālāk, ja? Tad mēs varam runāt tālāk.
Tas tev Dieva sots! Klausies, nu? Sakrālajā turismā Latvijā var doties visi Pārdaugavas pagāni, kristītie, nekristītie, vecie, jaunie, līkie, kreisie. Un latvietis labi jūtās kā baznīcā, tā kapos. Tam es pilnīgi ticu, jo latvietis gan baznīcā, gan kapos domā labi, ka vēl neesmu kapos. Pagnu, un sievieti, mūsdienas, ģimene un karjera iet kopā? Noskaidroju. Var būt arī pareizi, var izdarīt pareizā secībā, visu salikt pa līdzsvariem un viss var izdoties. Tas ir glābiņš, bet ir parādījusies pa to laiku cita problēma, ka ir izaugusi vesela tāda paaudze, kur īsti negrib. Ne to vīrieti, ne to sievieti tādi, nu tādi neko. Pa tiem vairāk jāuztraucās, kuri pat negrib ne tos bērnus, ne to karjeru. Tādi, nu mileniāls, tie, kuriem skolā teica, ka viņi visu prot, ka zīmēt nav jāmāk, un kuriem deva medāli par to, ka viņi atnāca uz fizkultūru vispār. Puiks ar švaki mūsdienās mēdz būt. Nu, tur jau tā bērna. Nu, negrib neko. Tas ir vairīgākais. No tā tā kā vajadzētu uzmanīties. Nākamajā karalistē skaties. Pauls dosies izpētīt, kā citkārt šķietami nevajadzīgas lietas pārvērst labā enerģijā. Bet es došos pie vīra, kas lietas kokā pārvērš ne tikai koku, bet arī pašu cilvēku. Thank you.